Es esmu ļāvusies pārvērtībām, lai redzētu, kāda es varētu izskatīties pēc 60 gadiem. Es esmu tā pati Grēta, tikai mati, kļuvuši sirmi un krūnciņas sejā iedzīvojušās. Es ļāvos šim eksperimentam, lai atklātu mana jaunā raidījuma būtību. Ik nedēļu es uz sarunu aicināšu Latvijā labi zināmus pārus, kuri ar profesionālu grīmu palīdzību dosies ceļojumā laikā, lai atbildētu uz privātiem, emocionāliem un aizkustinošiem jautājumiem par to, cik stipra ir viņu mīlestība. Par pieņemšanu, par laulības priekiem un bēdām, par būšanu kopā līdz pat tam pašam pēdējam brīdim. Tas viss manā jaunajā raidījumā Stāsts par mums. No 13. aprīļa viņas ceturtdienās, 10. vakarā. Tikai 360 TV. Mūsu zvaigznes lutina Espa Rīga. Vairāk lasi žurnālā Privātā dzīve. Mēs zinām, ko tu gribi zināt.